labklājības nozares prioritāriem pasākumiem nākamā gada budžetā valdība konceptuāli vienojusies atvēlēt nepilnus 37 miljonus eiro. Tas ļaus sakārtot dažas problēmas Latvijas sociālās labklājības jomā. Bet rindā gaida jau virkne citu problēmu. Uzņēmēji sūdzas par darba roku trūkumu. Pensionāri prasa biežāku pensiju indeksāciju. Satversmes tiesa minimālo ienākums liekas noteikusi par pamatlikumiem neatbilstošu. Par to visu jautāsim labklājības ministram Uldim Augulim, kurš mums šorīt pievienojas šeit studijā. Labrīt! Labrīt! Sāksim varbūt ar to cerīgāko 37 miljoni prioritārajiem pasākumiem nākamā gada budžetā. Kādām vajadzībām tad tie tiks sadalīti? Jā, nu, pirmām kārtām jāsaka, ka mēs būsim spējīgi attīstīt turpmāk paliatīvo aprūpi. Tas ir aprūpe mājās vai moderni saucot hospisa pakalpojums, kur ir atvēlēts vairāk kā 4 miljoni, lai mēs varētu šo pakalpojumu ieviest visā Latvijā, lai šis pakalpojums būtu pieejams, jo daudziem cilvēkiem tas ir nepieciešams. Lai būtu gan rehabilitācija, gan aprūpe mājās, kur cilvēki nu, paši nevar nokļūt attiecīgi līdz rehabilitācijas vai līdz ārzniecības vietām. Bet tas šobrīd, starp citu, man liekas, kavējas, vai ne? Kavējās dēļ iepirkuma, kā parasti mums ir pārsūdzēts, bet es ceru, ka iepirkums tiks atrisināts un ar 1. Janmāru mēs šo pakalpojumu varēsim nodrošināt. Nākamā lieta jāmin, kas ir viena no lielākajām summām šajā 37 miljonu skaitlī, tas ir, mēs atgriežamies pakāpeniski pie piemaksām pie pensijām par nostrādātajiem gadiem līdz 1995. gada 31. decembrim. Katru gadu pa 3 gadiem mēs ejam uz priekšu, lai 29. Gadā tie, kas pensionējās, tiem jau būtu uzreiz un tas būtu sasniegts. Pēc 6 gadu diskusijām, beidzot, tas mums ir izdevies, pakāpeniski mēs iesim līdz tam, lai to arī sasniegtu. Protams, jautājums, atvērtais jautājums paliek, ko mēs arī rēķināsim un domāsim par nostrādātajiem gadiem pēc 95. Gada 31. Decembra, kā novērtēt to darba stāžu, darba mūžu, lai mēs varētu teiksim, novērtēt un celt arī tās zemākās pensijas. Protams, atvērtais jautājums attiecībā uz pensijām paliek arī bāzes pensijas, bet ja mēs gribētu ieviest bāzes pensijas jau no nākamā gada, tas mums papildus vēl prasītu 152 miljonus. Tā kā šis ir jautājums, kas arī ir jārisina, lai mēs to vienlīdzību arī starp pensionāriem varētu mēģināt izlīdzināt. Nākušais jautājums, kas manuprāt arī ir pietiekoši svarīgs jautājums, tas ir vecāku pabalsts bērniem ar invaliditāti un celiakijas slimajiem bērniem, kur no 106 eiro pabalsts tiek pacelts uz 160 eiro, lai mēs kaut daļai varētu šiem vecākiem palīdzēt. Tad, protams, arī bērnu māja, kas ir sadarbībā ar Latvijas universitātes bērnu slimnīcu, kur ir šī attiecīga vieta, kur var novērtēt, arī sniegt atzīmu mums attiecībā tiesai par to tiem bērniem, kas ir cietuši no vardarbības, lai arī šos jautājumus varētu pēc iespējas ātrāk risināt. Tā, mēs varam šeit pielikt pagaidām punktu. Es gribētu atgriezties vēl pāris soļus atpakaļ. Par hospisu vēlreiz runājot, tātad ir šobrīd problēmas ar iepirkumiem, bet kad mēs reāli varam sagaidīt? Kad... Nu, to, ko mēs ceram, un tas, kas ir arī paredzēts no 1. Janvāra, ka šim hospisa pasākumam ir jāsāk darboties vai jāturpina paplašināt, pareizāk sakot, darboties. No 1. Janvāra tad? Tas ir paredzēts no 1. Janvāra. Labi, vēl jūs par pensijām runājāt, tad jūs esat arī solījis izvērtēt iespēju atgriezties pie Jā. Agrākās prakses, respektīvi, kad pensijas tika indeksētas 2 gadā. Kā ar to ieceri sokas? Šobrīd tas ir darbs, pie kā mēs arī strādāsim, izvērtēsim, ko nozīmē mums 2 indeksēt pensijas gadā, ņemot vērā gan inflāciju, ņemot vērā iemaksu algas, lai mēs šo... Varbūt, teiksim, lielo svārstību
dēļ, kādas mums bija pagājušajā gadā ar lielu inflāciju, šogad ar jau stipri zemāku inflāciju, ar netik pieaugošu iemaksu algu, kas indeks faktiski uztaisa mīnusu. Bet to mēs savu laiku, paldies Dievam, nodrošinājam. Ja indeks krīt zem viens vai ir negatīvs, tad vienalga ir viens, un mēs šo indeksu tad neņemam vērā, jo pretējā gadījumā mums sanāktu tā, ka piemērojot algu pieaugumu indeksu, mēs būtu spiest pensijas indeksēt ar mīnusu, kas nu, nevienam nebūtu, protams, arī pieņemams. Bet tas ir darbs, kas ir jāizvērtē, tai skaitā arī indeksācijas kārtība kā tāda attiecīgi indeksi, kurā brīdī kādus indeksus mēs ņemam vērā, lai nebūtu ažiotāši, ka vienā gadā mums bija liels indeks pie lielas indeksācijas, nākušajā gadā mums tas indeks nav tik liels, ar ko mēs indeksējam, lai nebūtu sabiedrībā arī nu, teiksim, svārstības vai ažiotāši. Protams, jautājums arī ir par to, cik lielus griestus mēs indeksējam, vai mēs indeksējam visas pensijas vai nē. Bet tas, ko piemēram Pensiju federācija indeksācija divreiz gadā, vai šobrīd jūs varat apsolīt, ka jau nākamgadā būs divreiz gadā? Es nevaru apsolīt, ka tas būs nākamgad, tas viss ir jāsarēķina, jāsaliek, jo ja es kaut ko solu, tad es zinu, ka mēs to izdarīsim, jo viss ir jāsarēķina, protams, ir daudz lietas atkarīgas no budžeta. Bet skatoties vismaz nākamo trīs gadu griezumā uz priekšu, tad speciālais budžets turpina pieaug gan ieņēmumos, gan arī, protams, izdevumos, jo, piemēram, pensionējās vai nonāk bezdarbniekos vai slimības lapas cilvēkiem, kam ir bijuši lielāki ienākumi. Ja. No pensionāriem varbūt pie strādājuši nedaudz pārslēdzamies. Esat arī iestrēcies iepriekš kādā intervijā par to, ka darba tirgus Latvijā neizbēgam būs jāatver ārvalsts strādājošajiem. Vai vietējie darba spēka resursi patiešām ir izsmelti un kad un kādā nozarēs, kā šī darba spēka tirgus atvēršana varētu notikt? Nu, viena lieta ir, kas ir paralēla atvēršanai. Tas, protams, ir ilgstošie bezdarbnieki, cilvēki ar invaliditāti, kam būtu jāpalīdz nonākt darba tirgu gan ar atbalstu uzņēmējiem darba vietu iekārtošanā. Protams, lielākā problēma ir ilgstošie bezdarbnieki, kuri ir gan no atkarībām jāārstē, gan arī jāmāca citas specialitātes, lai viņi varētu iekļauties darba tirgu. Bet skatoties kopumā darba tirgu ar visu to, mums šī attiecība darba spējīgie pret tiem, kas mēs šeit dzīvojam Latvijā, ar vien tās čēri sarūk. Līdz ar to mums tas darba spēks ir nepieciešams. Šobrīd plus ir, ja tā var teikt, ir tas, ka mums ir arī Ukraiņa nodarbināta 6 līdz 8 tūkstoši darba tirgu. Stādamies priekšā, ja nebūtu šis darba spēks, kāds mums būtu jau šobrīd darba spēka trūkums. Tajā pašā laikā gan būvniecības nozarē, gan citās nozarēs mums ir, tā sakot, īrētais darba spēks, kur gan Polijas kompānijas, gan Igaunijas, Lietuvas kompānijas izīrē darbiniekus no trešajām valstīm mūsu uzņēmējiem. Līdz ar to, kas notiek, faktiski mēs nodokļus aizmaksājām citām ekonomikām rom. Un tāpēc mums arī jādomā, vai šis arguments, kad ir vidējā nozarē algai jābūt ar koeficientu 1,2 tiem darbiniekiem, ko tu piesaisti no trešajām valstīm, vai ir jābūt līdzvērtīgam atalgojumam ar Latvieti nodarbināto šajā nozarē. Nu, tie ir jautājumi, kas visdrīzāk ir jāatrisina, lai mēs spētu nodrošināt tās pašas pensijas pabalsts un arī to gan pensiju, gan pabalstu pieaugumus. Vēl svarīgs jautājums, nedaudz par citu tēmu runājot par bērniem. Arī Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcija ir jūsu pāraudzībā, un jūs esat iecerējuši šīs iestādes reformas, vai esat pievērsuši uzmanību arī vardarbības problēmai skolā, audzēkņu savā starpā, vai gatavoties piedāvāt kādus risinājumus, jo no aktuāla problēma? Jā, pirmām kārtām, šo es aizmirsu pateikt, ka arī bērnu inspekciju mēs pārveidosim vairāk uz konsultīvu, kas palīdz jauniešiem, bērniem, skolēniem, arī vecākiem, protams, atstājot uzraudzības un kontrolas arī visas funkcijas, bet vairāk tiešām arī iet uz šo konsultīvo, šo
apmācību, gan bāriņtiesu apmācību, sociālo darbinieku apmācību, lai mēs savlaicīgi atpazīstam šīs problēmas, varam novērst šīs problēmas, kas mums ir nu, kopumā sabiedrībā ir jau tā lielākā problēma, kad mums šis jautājums vai šī problēma ir jāatpazīst, lai mēs ar viņu varētu arī darboties, palīdzēt. Un tāpēc ir tā doma, ka mēs vairāk liekam uzsvaru uz to konsultatīvo, uz to palīdzību, nevis tikai ejam kā inspekcija, kontrolējam, uzraugam, bet tiešām arī nu, ejam laikam līdz un mazliet mainam domāšanu uz to, ka mums ir jānāk pretī, jāatbalsta, jāpalīdz. Un noslēgumā vēl par minimālo ienākumu slieksni, kas nākamgad pieaugs līdz 137 eiro, bet nu, Satversmes tiesība ir teikusi savu vārdu, arī tas būs nepietiekami. Kā Labklājības ministri rīkosies un arī kādam jūs prāt būtu jābūt garantētam minimālam ienākumam Latvijā? Jā, pirmām kārtām jāsaka, kad arī Satversmes tiesas spriedumā ir atziņas, kad mēs esam ievērojuši šī Satversmi. Jā, bet joprojām nepietiekami. tā kā Satversmes tiesas spriedums ir galīgs spriedums, un viņš ir jāpilda līdz ar to Labklājības ministrija arī strādās pie jautājuma, protams, sadarbībā ar pašvaldībām. Es šodien arī dodos pašvaldības savienību, lai šos sociālos jautājumus izrunātu apjomu šobrīd, kāds būs. Tas ir, protams, atkarīgs arī no budžetu iespējām, jo šīs ir pamatbudžeta izmaksas, nevis speciālā budžeta izmaksas, līdz ar to galīgu ciparu mēs pēc kādu laiku varēsim pateikt, ka mēs būsim izvērtējuši, ko Satversmes tiesa mums tiešām ir uzdevusi. Bet tas būs vairāk nekā šie šobrīd 137? Nu, visdrīzāk, jā. Bet precīzāk kādu apjomu? Precīzu skaitli es nepateikšu šobrīd. Labi, paldies uz šīs notvēles jums teiksim.